Wees toch kort, daddy? Is een mensen boy aan het kaas gekomen? Kijk, pasta, curry problemen. Kāpēc tu vispār esi izjaucis? Kāpēc tu esi vispār izjaucis kāzu torti? Kaut kas nolūdzu! Jā. Tā bija tā... A, pagāja, bet nav līdz galam galiņa iekšā. Šo video es noteikti iedošu. Šitām Tomam, tam, kas filmē un montēs kāzu video, man liek, šis brīdis būs baigi labais. Mēs saliek un aizdrauc, ja? Jā. No. Jums ir kādreiz nokstas, kad tu... Nē. Un tagad bīdot galdu. Klausies, jūs nebīdot. Tā ir daudz redzēt. Labāk, galdu bīdot. Ā, mierīgi, man liek, jo tur kustīt, ir labs jau vietas. Nu, viss. Paldies. Ļoti labi. Paldies. Paldies. Ar klausies tā figūriņa rādu?